Kāpēc, tavuprāt, ir tik būtiski sportistiem saņemt un ka valsts viņam garantē kādu minimumu pensijai, jo nu, ir arī ļoti daudz profesijas, kurām nav izdienas pensijas. Protams, ir arī profesijas, kurām ir, bet kāpēc tieši tas šeit būtiski šis? No pirmām kārtām nav tā, ka es tur skaļi nācu kaut kādu paziņojumu ārā, tas bija vairāk drusciņi izņemts no citas intervijas, no konteksta, jo nebija tā, ka es tur teicu, ka tagad visiem vajag pensijas, bija runa par to, kad kā piesaistīt sportistus nu, valsts mērogā, jo tagad kaut kā ir pieņemts, ka daudzi atsakās spēlēt, pārstāvēt savu valsti, jo nu, tas pa lielam drusciņi ierieba tavai profesionālai karjerai, nu kā tavam darbam, teiksim tā, un par to es teicu, ka tas būtu viens no tādiem ļoti labiem iemesliem, kā tieši piesaistīt, sākot no jau visām U18-U20 un lielajām izlasēm cīnīties par to savu vietu gadiem, un ka tā būtu tāda laba motivācija, ka tev būtu kaut kāds pēc tam valsts atbalsts, ka tu esi ziedojis tik daudz savu ķermeni un laiku, kur tu varēji it kā gan atpūsties, gan kaut kur varbūt arī strādāt vēl, un ka tev būtu tas. Protams, tā runa ir... Nu, Man liekas, tas tāds, protams, plašs diskusija jautājums, bet tā būtu tāda interesanta lieta, par ko cīnīties, jo sportists, nu, pa lielam, jā, nu, pēc karjeras beigām tu paliec bez nekā, jo lielai daļai nav pat izglītības augstākās. Es arī esmu viens no tiem, kuriem nebija iespēja apvienot mācības ar hokeju tajā laikā, un tagad es plānoju mācīties un gribu atrast to virzienu, un tas arī aizņems savu laiku. Otrs ir traumas un tā medicīniskā puse, kas pēc tam nāks ārā no tā sporta, ka tev būtu kaut kāds varbūt valsts nezinu, līdzfinansējums ārstēties vai kaut vai nu, tādos sīkumos, teiksim, bet tas palīdzētu. Un kas, jā, nu, par ko daudz nezinu, jā, ir pāris hokejisti, pāris basketbolisti, ko mēs zinām, kad ir miljonāri ar sportu un nopelna liela nauda, bet, teiksim, tā lielākā daļa, kas pārstāv valsti dažādos sporta veidos, viņi pa lielam nopelna tikai tādu nu, izdzīvošanas naudu spēlējot pat ārzemēs. Es var garantīt teikt, ka puse Latvijas hokeja izlases, kas spēlē knapi galus savēl kopā, teiksim tā, jo ir daudz tēriņu arī visādiem vitamīniem, ko tu sedz no savas kabatas un ceļošanai apkārt pa to pasauli. Tad nav tā, ka tad viss ir tagad visi miljonāri un visi sapelnīs, nu teiksim, tā, kad var dzīvot normāli un nodrošināt ģimeni pēc karjerām. Jā, bet nu, sabiedrībā jau pastāv tāds uzskats, ka jūs taču daudz pelnat un pēc karjeras beigām jūs jau nav vispār jāstrādā, lai sevi uzturētu, ka visi ir sapelnīts savā profesionālajā hokejas gaitās. Nu, par to arī es saku, tie ir uz pirkstiem skaitām sportisti gan hokejā, gan basketbolā. Protams, ka viss tas skan ļoti skaisti, kad Kristaps Porziņš paraksta simtiem miljonu vērtu līgumu, tad cepuri nos, tas ir forši. Bet ja tu paņems 80% pārējo izlases, kas bija tikko pasaules kausā, tad nav tā, ka tur ir nopelnīta tāda nauda, lai varētu pēc tam tur kaut vai 10 gadus dzīvot un nestrādāt. Tāpat lielākā daļa pēc tam meklē darbu gan vai nu par treneriem kļūst, vai nu, vismaz paliek tajā jomā, jo tas ir vienīgais, ko lielam mēs mākam. Protams, ir liels bonus, ka tagad mūsdienās var sākt apvienot sportu ar mācībām, un tas varbūt viens virziens, kur valsts varētu kaut kā varbūt iesaistīt mūsu sportistus tajās programmās. Tāpat ir visādas, es domāju, ar armiju saistītas lietas, kur pēc tam var strādāt sportists ar savu fizisko spēku, varētu būt noderīgs valstī. Un, tā kā, nu, te ir daudz lietas, ko varētu runāt, bet nu, jā, tās pensijas, tas bija tikai tāda ieminēšanās, lai būtu interesanti sportistam sevi ziedot valsts labā. Kādi varētu būt tie kritēriji, 5 čempionāti, 10 čempionāti, lai iekļautos kaut kādā? Tas tavs doma gājiens varētu pafilozofēt, tu pats esi aizvadījis 10 čempionātus, ja, tad tu zini, cik grūti tas ir 10 gadus no vietas to darīt. Jā, nu katram sporta veidam droši vien ir kaut kāda specifika, jo vieglatlētiem ir viens pasaules čempionāts un viena olimpiāda tur 4 gados. Mums hokejā ir katru gadu pasaules čempionāts, tā kā mums tas, protams, ir vieglāk sasniedzams tur 10 pasaules čempionātus aizvadīt. Vieglatlēts nekad neaizbrauks uz 10 pasaules čempionātiem, bet es nezinu, nu nav tāds konkrēts skaidrs, vienkārši mums, man liekas, hokejā nu 10, tas jau ir tāds ļoti labs rādītājs aizvadīt. Nu 15, man liekas, vispār ir viens cilvēks to ir izdarījis tikai, bet jā, nu tas būtu tāds ļoti labs motivāts, jo tad 10 pa lielam
pavasars un savus 3 mēnešu ilgos atvaļinājumus es ziedojis tam hokejam vismaz. Tāpat es domāju arī basketbols. Tagad bija tā vasara, kur varēja atpūsties, bija pasaules kausa. Protams, mēs par to nedomājam, mēs gribam tur spēlēt un tur neiesim tur atteikties no kaut kā no tādām iespējām, bet tāpat tas ir interesanti, tas savalkās kopā un ja pa 10 gadiem tu paņem 3 mēnešus, tie ir diezgan daudz mēnešu, tie 3 gadi, ko tu esi pilnībā ziedojis savai valstsvienībai, treniņiem. Tas pats esmu bijis iesaistīts tādā labdarības organizācijā, kas palīdz Latvijas hokeja veterāniem. Un tur tiešām ir diezgan tā situācija bēdīga. Mēs centāmies piesaistīt uzņēmēju, ko arī panācām, kad uzņēmēji pa lielam ziedo tur medikamentus un iespēju veciem hokejistiem kaut vai acu pārbaudu uztaisīt kaut kādas operācijas, kas ir nepieciešams, un viņu ir daudz. Nu, pa lielam par viņiem ir aizmirsts, bet tie ir tie cilvēki, kāpēc es iesaistījos, tāpēc, ka tie bija pa lielam mani treneri un arī elki, kam es sekoju līdzi un ir pāris darbinieki, kas hokeja federācijā strādāja tur 20 pāri gadus, es viņus atceros no pirmās dienas. Kuriem ir grūti izdzīvot pa lielam, un es domāju, ka katrā sportveidā tādu ir daudz. Tā ir bēdīga situācija, tomēr tie cilvēki, kas atdeva visu par valsti, par savu izlasi pārstāvēt. Visi bija vajadzīgi viņi, kad bija tie sporta notikumi, visi fanoja un bļāva, un tagad viņu nav pa lielam. Un tā situācija ir tāda skumja, es teikšu. Ja mēs ejam šādu te virzienu, tavu ieteikto virzienu, tad varbūt mums vajadzētu pārskatīt un šo te prēmiešanas sistēmu, jo mums pa augstiem sasniegumiem sportā ir pietiekami labas prēmijas sportistiem maksāts pa pasaules čempionātiem, par Eiropas čempionātiem, gan individuāli, gan komandām. Ja mēs ejam šo ceļu, tad varbūt tas ir jāceļ? Jā, bet tas tā ļoti labi skan tās prēmijas. Es domāju, ka liela daļa no tām prēmijām līdz sportistiem vispār nenonāk nekad. Tā kā tas nav tā, ka mums individuāli katram kāds pārskaita kaut kādu prēmiju, tas viss aiziet katrai savai sporta federācijai un pēc tam tur notiek arī visādas lietas, jo ir jāatbalst gan bērnu hokejs, tā kā līdz tiem pašiem sportistiem bieži nekas nenonāk. Protams, ka prēmijas ir forši, bet te ir tādi vienreizēji maksājumi, un ja tu paņem kaut kādus komandas sporta veidus, tad tas ir pa lielam nekas, ja piešķir. Tikko, kur bija rakstīts 105 tūkstoši eiro bija uz basketbola komandu, tad viss tas skan forši, ja tur sadalīt to uz 5 basketbolistiem, kas ir starts piecinieka, bet ir, nezinu, 14-15 basketbolisti, plus tā nauda jau arī tiek izdalīta uz cilvēkiem, kas ir apkalpojušies personāls, kas strādā dienu nakti un izdara vairāk darba nekā paši sportisti. Un tad tu beigās sadali, tur ir 25 cilvēki un ir 4 tūkstoši, kas pa lielam pat nenosedz tev sievu aizsūtīt uz Manilu, apskatīties, asēt ceturtdaļu fināla spēle, tas bija biļetes pa lielam un avio biļetes un viesnīca. Viss tā nauda vairs nav, bet ja būtu kaut kāda, kā es teicu, labāk, tad es domāju, katrs sportists izvēlētos, ka tiešām no 50 gadu vecuma tev vismaz būtu tur 500 eiro prēmija, ne prēmija, bet pensija, ka tu zini, tev vismaz būs ko ēst, jo tu jau nezini, kas notiks ar tev pēc tam. Es vismaz to situāciju redzu. Man visvairāk acis atvēra tieši palīdzot ar Latvijas hokeja veterāniem šajā organizācijā būdams. Es to redzēju, un tas bija viss trakāk. Pa lielam viņi man atvēra acis, ka ir jāuzmanās, jo viss ir skaisti karjeras laikā. Un pēc tam, ja kādreiz laikam bija tā tendence, ka sportisti nodzērās, tagad tāda vairs pa lielam nav, jo katrs domā, kā iesaistīties, kur nopelnīt. Tā kā ir arī kaut kāda plusa, kaut kas uzlabojās visu laiku. 17 gadus spēlē izlasē, tu esi arī izlases seja, izlases kapteinis. Tevi ieklausās, vai tu ar šāda veida līdzīgiem paziņojumiem būtu gatavs arī aizstāvēt citas profesijas Latvijā? Es arī uzskatu, ka ir daudz profesijas, kas ir svarīgāks kā sports, tā kā lai man cilvēki nepārprot, jo es jau esmu dzirdējis tik daudz kritiku par saviem izsakoties par šo. Man nav, tas man baigi nesatrauc, jo es zinu, ka skolotāji, ugunsdzēsēji, policisti ir, tās ir profesijas, kas ir daudz svarīgākas kā sportisti, un lai man neviens nepārprot, un galvenie līdzekļi jāvirz viņiem. Tā kā es domāju, ja, protams, tas pēc tam paliek, būt forši arī, ka sportisti kaut kā tiek, nezinu, motivēti un pārstāvēti. Kaut kā jau mēs arī kaut ko labu daram, un tāpat arī teātra mākslinieki un muzikanti,
kas tomēr to Latvijas vārdu nes pasaulē un to tautu apvieno un viņus mīl, bet ne visiem ir tā iespēja nopelnīt.